عندي فرع رفيع 10 بايع عملوها اللي هو التلفزيون بالحق وتمشي 9 نوصل لشيء كذا اللي هو طاوله المستدامه Tas ir flodē, tā kā redzat, plāksnīt visos sadraps un iekšā stikla atstiņa. Jā, ļoti skaidrs. Arī pūtis aktīvis pats. Un šitais varētu būt zeltīts, trešā. Zeltas stikla, bronzes zeltīta. Tur kaut kāda akmentiņa iekšā. Jā, stikliņš. Un zeltīšana, tas ir vienīgā iespēja šajā situācijā, ir galvaniska metoda. Tad bija pazīstama elektrība galvaniski. Nopietni? Nu jā, tas ir galvaniskais galvanizācija. Viņam bija elektrība? Nu, es nezinu, bet katrā ziņā galvaniski viņš ir klāts virsū. Tas nav platējums. Un galvanizēt bez elektrības nevar kāpēc? Pateiksim, šo var pielodēt, jā, platējums, jā. Uz braunis ar rālu pielodē klāta sudraba folija. Var uzkarstēt ugunskurā, jā? Nu, tas ir tā. Ugunskurā būs tā, kā saka, tur visādi tie oksīdi, kas tur nāk, viņi traucēs, bet, nu, tas tehnoloģis nedaudz savādāk. Bet šeit var redzēt, ka klājums ir ļoti plāns bijis, viņš ir nodilstas daudz savu, jā? Tad viņš ir ļoti, tas ir mikronu kārtiņi tikai. Kāpēc, lai viņi nevarētu bez elektrības pastāstīt? Tas ir ķīmisks process. Joni kustās tikai ar elektrības atnauts katods, jā. Nu, tas ir galvanizācijas process, tur ir vajadzīgs elektrība, lai joni sāktu staigāt no negatīvā uz pozitīvā. Jā, tas super koncept. Tik vienkārši viss var. Kāda elektrības kļūstamā ir diezgan daudz. Jā, Igaunas sērijas atsusāk. Un šī tā ir Rūša sērijas. Pamas sērijas mums šeit nav neviena izstādījis. Mums Latvijā ir divas. Viena ir Baiškala bukmaļos, viena ir trīs vispār mums ir tikai. Viena ir Strīķos pie cēsīm atrasta, un trešā ir tajā pašā īlē. Šī pamas sērijas atsusāk, un tā īlē sāk, un tā uz robežas starp pamas sērijas un Rūša sērijas atsusāk. Tad ir diezgan daudz simetrisko saktu, tās ir ļoti daudz. Igaunie šāda veida saktiņu ir daudz, katra akmens krājuma ir gan drīz. Un tad nākošais, kas ir šīs te sērija veida aproces. Šīs ir agrākās, viņas jau šī forma parādās pirmskristu dzelzs laikmetā, piemēram, Eglišķajā kapulaukā, tas ir Rietumbaltu uzkalņu kapulu kultūras, tās kapulauks Lietuvas piekrastē, bet viņas ir arī, piemēram, šis no Laizdas Lazdiņiem, un viņas ir Igaunijā un arī Somijā, diezgan daudz. Viņas pēc tam šīs taisnums tūvēja aproces raksturīgas pirmam gadsimtam un arī pirmam Kristus dzimšanu kaut kur, bet otrā gadsimta jau ir gandrīz tāds četrstūrainas. Un tās noslēdz, nu kā Kaugarā, piemēram, ir, tas no Trīgīs, šīs te noslēdz ar tādu, nav šeit, ar tādu te galā, nu tādu platāku, šīs te 4. gadsimta, 2. gadsimta aproces. Nu 3. gadsimtā parādās ļoti daudz, 2. gadsimtā šādas aproces, un tas vēl ir diezgan interesanti, ir tas, ka ir šādas vēl platākas, masīvākas aproces, kas ir, nav izmantotas kā aproces, kā kāju rīķi, jo makušāna salēniekos ir uz potiķiem kādu rīķi atrašas, tā jāmats šādas, tieši tā. Sakt ar visām nemaļām. Un kuru gadsimtu viņš viņai saka? Nu, tas ir, nu, cik es zinu, viņam, man liekas, datējās kaut kādu 4. gadsimtu. Nu, jā, tā varētu. Bet tādas bija vis kaut kur, jā? Jā, jā. Nu, romieši leģionāri viņām staigāja. Nu, jā. Nu, šitās jau ir kaut kas jaunāks. Interesants. Tas jau izskatās pēc šito, ko krievi saka, šitais. Bogatir. Jā, jā. Sauliešu ļoti daudz, arī tāda tipiska akmens krājuma kapulauku senlieta ir. Un ļoti raksturīgas ir arī šīs te kaklariņķi, dzelzs stieple, kuras uzvērta šīs te krēles. Tā arī ir ārkārtīgi bieži sastopama un ļoti raksturīga tikai šiem te Baltijas somiem šajā laikā. Un kā vēlāk vēl saimta nav kritis, vēlētas kurši, bet tas būtu ļoti atšķirīgas šīs te formas. Jā, runājot par krēliem, kā jūs pieminējat, ir ļoti daudz šo te krēļu, bet tās nenāk par šo citreicu. No šīs te Melnās jūras piekrastas, kur ir šīs darbnīcas, kur gatavo tās valsts krēles par šūdru. Cik maz vajag? Šitam var redzēt, redzi, tas rakstiņas malki, redzi, uz tā tumšā ir sudraba ornamentiņa virsū. Jā, ļoti skaisti. Pietiek, ka vienu saktu, lai pierādītu, ka visa vēsture ir laža. Nē, laža jau viņa nav, viņa vienkārši nesaprotām, kur. Nē, nu, ja tajos laikos bija elektrība, ka mums ir. Nē, tāpēc, ka mums ir iestāstīts, ka mēs dzīvojām dziļā mežā un viņām sēļas. Mums neviens nekad nav mācījis, ka mēs esam bijuši tādi paši kā pārējie, mēs esam tirgojušies, braukuši un vēduši. Nu, vēsturi raksta. Nu, vēsturi raksta. Uzvarētā. Jā. Es to ir raksta uzvarētāji. Tā nesaprat negodās. Nu, te jau ir trakāk, te jau ir runa iet par apmānu, jā. Nē, tā ir maldināšana pilnīgi. Tā ir redz, visur ir sudraps visur. Visur, jā. Visur var redzēt cauri. Viss tie uzvara, viss. Cik skaisti tas nobeigums, man patīk. Viņam jau var redzīt, viņā ir iekšā tā saulīte uztaisīta. Gaismiņa. Gaismiņa, jā. Kas tas pa mučkuli? Bruņkrakla fragments. Jā, tas vienkārši kaut kas. Es tur ielīdu, bet neko labi neredzēju. Kādi pieši. Skaties, šitie pieši, zirga pieši. Zirgam, zābakiem, kad jāja zirga, bija tādi pieši, re, ka var redzēt te viņus. Oi, cik smalki forši. Svariņi. Bronzā. Atslēdziņas, nāc apsties atslēdziņas, kādas foršas. Skaties, tie ir visi pilskalni, kur pilis bija Latvijā. Baigi kolosālā karte. Šeit 183 pilskalni. Nē, va? Jā. Super. 500 pilskalni ir atrasti. Tas jau ir ļoti skaists apkopojums. Oi, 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 kas tu ir? Daudz viņu. Kādiem mērķiem jūs visu viņu, teiksim, filmēt? Kā? Vēsturiskais kultūras mantojums, latviešu piedarīt. Aha, skaidrs, skaidrs. Es ļoti atvainojos. Paldies par interesi. Sakiet, jūs neziniet tā poša, tā bruņa cepura? Es nezinu, es šeit strādāju pavisam nesiksen, tāpēc arī ir tāds jautājums. Nē, nu tā jau ir vienmēr prasa muzejos. Tā ir tāda unikāla lieta, kas ir tikai un vienīgi kuršiem bijusi. Tāda tipa bruņa cepura Eiropā nav sastopama, tikai kuršiem. Šitā? Nē, nē, šitā nav. Šitā ir parāds. Tā kā mūsu ugunsdzēsējiem tagad apmēram. Ei, nu. Jā, jā. Bet viņas ir vairāk satrast un vienai muzeja krājumai. Un pazautāt mūsu bija. Viņa zinās un saprats, jā. Nu labi, jā, laikam jau jāpagaid, kad atvērsies no jauna, gan jau būs eksponēt. Bet te pat mēs arī visādi tā nav. Tur augšā arī kaut kas vēl ir, jā? Ir vēl Latvija no 18. līdz 40. Gadā. Jā, jā, jā. Tur arī vajag tāds vērē, jā, jā. Par to pašu naudu. Jā, labi. Nu, kā tev patīk, ka tā sakta aizgāja paskatīties? Jā, jā, var apskatīt. Nu, kā likās tev viņa? Nu, skaista. Nu, kā viņu taisīja? Un vēlreiz, ka viņa nekādīgi nav mainījusies, ja tā pa lielo ņem. Tur paskaties to saktu. Mūsdienām viņa nav mainījusies. Paskaties saktu un pēc tam aiz muguras lejā ir tāds kaut kā riņas ar piekariem. Vispār beigt var palikt. Nu, iet, nu, vajag aiziet apskatīt. Viņa nav vēl aizgājuši, ne? Viņa ir aizgājuši. Vēl ir ļoti interesanti, taču šie kaplauki, akmens kalnu kaplauki, ir devuši arī šim bagātīgāko spodrinātās keramikas krājumu Latvijas teritorijā. Šeit ir veselie podi, māla trauki, kas ir restaurēti, un šī spodrinātā ir smalkā keramika, tā ir tāda bagātākā, plašākā kolekcija Latvijā, kas mums ir no šī kaplauka. Tas arī šodien jāpēc būt. Tad nākošreiz mēs vienmēr par latgaļiem. Tā jūs runājat. Tas ir jau parīt. Jā, un pēc tam ir par dzenduļiem un kuršiem. Un ko es jums ieteiktu, ka tiešām vērstus fakultātes studenti, uzrāto savu studentu apliecību var nākt. Skatīties, ja kurā laikā muzejs tagad ir atvērts un būtu vēlams jau tiešām atnākt kādā brīvā brīdī un apskatīšos šīs te vitrīnas un kā gatavotas. Atbildēt kaut ko un stāstīt, tad tās vitrīnas būtu mazliet formas paskatījušies un mums varētu parādīt vairāk, jo tiešām tas ir tikai tādēļ, šeit notiekums nodarbības, lai jūs šīs senlietas redzētu, sākt iepazīt un zināt, kas uz kuru laiku attiecas. Vai ir kādi jautājumi? Pirmais šķiramies, gribētu uzaicināt visus tos, kas nebija pagājušajos ar izrakumos, un mūsu izrakumu prezentācija nākošu ceturtdienu 5:00. 5:10 ir jāatbalda. Un kurā vietā tie izrakumi veikti ir? Kurā vietā jūs tos izrakumus veikti? Kur? Īlas meža Sentrapos. Un tas ir apmēram kur? Pie Dobels. Dobels nav atzīmēs pagašas aptuveni šajā. Un internetā var kaut ko atrast par to? Nē, bet ir ilustrācijā vēsturē pagājušajā numurā. Labi, paldies. Labi. Verfiņš. Tas, kas ir Verkultūras pilī, daudz labāks muzejs tur ir, ja? Šitā jau smieklīgi maz. Tas ir latvieši, tad? Jā! To visu taisīja Latvijā. Gan arī 100 gadus apakaļ. Ārprāts, viss ir skaisti. Reku mazā minūkas, ko es tev stāstīju. Tā ir pirmā mini fotokamera pasaulē. Kur tas sudrabainais? Jā! Ārprāts, cik skaista. Man noteikti jāaiziet uz to veiktu. Es jau biju tur. Tas izskatās pēc mūsu kuķu saucēju. Un šitas laikam ir kino projektors, vai? Skatās pēc šūmašīnas. Ir kino, kaut kas maisīts. Rakstīts 9. 9, kur ir? Rakstīts. Ārvāds kāds, kas tas? Viņi nevar saprast, ko tas ir. Cik jā, kas tas ir tāda? Kas tas tāds ir? Kur? 12? Kur tas ir? Tas ir tas vefiņš. Tā ir tā rūpnīca. Tas ir uzreitais telta. Pretīgi ir kultūras pilī. Tas nav āpis, izskatās pēc āpi. Jā, točno. Viņš ir tur strādāja. Tik smieklīgi, tas ir opis. Kāda smuka bilde. Tur viņš tā strādāja, jā. Vau. Viņš izskatās ļoti laimīgs. Jā, viņš bija ļoti laimīgs, viņam bija kolosāls darbs. Jā. Cilvēki, kas viņu tur cienīja un mīlēja. Tātad šitās ir tie mazie kadriņi, negatīvie, jā? Jā, reku, tie mazie kadriņi, jā. Pirmās spiegu kameras. Pirmie putekļi sūcēji. Jā. Tā, 9. Jā, tas ir kinoprojektors, nevis šo mašīnu. Jā. Te redzi brīvvēls laika produkti. Jā. Šokolādes kastītes tad neliela, ne? Bambangs jānopērk. Eģiptiešu skaistumu pūderis. Jā. Ārprāts, cik skaisti. Man patīk tā buņģiņa ar to tautu meitu, baigi smukā. Tāds kāds pūderīts. Ārprāts, bet tas nav pūderis, tas ir lapiņas tur iekšā. Hei, kur viņi mums pazuda? Kosmētiskā odala. Ikus vajag sālītis kurķīši, jojojoj. Slikvēja krēms ir vējai no Latvijas. Es nezinu. Ir no Latvijas, mamma. Pilopīga. Varbūt tās, ka tas arī toreiz jau bija starptautisks krēms. Kur tas pazuduši cilvēki? Tur vēl cilvēki pazuduši. Mamma, neiekārti. Man vajag kunti atrast. Vai, es pilnīgi nobijos. Tas ir domāts Ulmanis, jā? Rūtu Krekuru Ulmaņa kabinets. Līdās nāk. Ei, nu tu mierīgi paskaties, es sameklēšu gunti. Nu, bet man viņam saka, tas jāietot, ka viņš neaiziet. Nu, kur tu plānīt? Tu paņem papilmēt, saņemšīšu. Es arī nopīles, paņem papilmēt. Nē, es negribu. Man jāiet saka, tas iedot gunti, viņš talapot, citādi viņš pazudīs. Valsts un ministru prezidents. Krišņāns Bedžis, karaministrs. Vilhelms Munters. Ārlietu ministrs. Alfreds Jākabs Pērziņš, sabiedrisko lietu ministrs. Kornelijas vietnieks bija Veitmanis, iekšlietu ministrs. Jāzeps Čaps. Ministrs bez portveļa izglītības ministra Pēters. Jūlijas Auskāps. Izglītības ministrs. Jānis Blumbergs. Tirsniecības un rūpniecības ministrs. Jānis Pirznieks. Pirznieks. Zemkopības. Hermanis Apsītis Tiesa Jānis Palots Tautas labklājības ministrs Jānis Kaminskis, finanšu ministrs, Artūrs Kāposts, satiksmes ministrs, Kāris Piegāze, valsts. Kontrolieris. tie bija īsti ministri, nu kā tagad. Tikai tēlo ministrs. Tu jau viņus visu safilmēji, ja? Ulmanīgi. Tas ir viss ozols? Tas ir droši vien, ka ir. Ja? Man papiņš strādāja. Un interesanti, Rūta taisni teica, pasties, šitas pirmais vīrs, kas tu redzam uz apliko pauri. Viņš precīzi pēc man tēva izskatās. Varbūt, ka ir arī, kas to zina. Nu, ja tā ir tik piezūmē un pastāst, varbūt, ka var atpazīt. Un es esmu savu tēvu meitu, ļoti līdzīgi viņam. Varat pustīties uz mani, ir līdzīgs? Es varu nesināties, man arī ar brillēm es vairs neatšķiru. Jā, jā, jā. Man vajag. Gaisma. Dienas gaismā, tad jā, kā ir šitā gaisma. Bet pasties, var trūti prasīt, Nivea krēms nevar taču būt, ka viņš Latvijā ir. Latvijā? Lai varžoja. Jā. Nivea krēmā. Viņš nav oriģināli. To es nemāku pateikt, kas viņi ir izgudrojis, bet es zinu, ka Nivea ir no laika galdījuši Latvijā. Nu jā. To jau var kaut kādos izpētīt noteikti. Jo cik es no bērnības Nivea krēmu atceros. Jā, jā, jā. Nu, te jau var kaut ko. Kurš tā numuris viņam 44? Nav informācija tā. Nē, viņu ražoja. Bet, nu, varētu būt, ka viņš visur bija tā. Diezgan internacionāls produkts. Paskaties, importā. Importa šildes labās, jā, angliski. Man ir mājā Argentīnas cukurmaiss no Latvijas laikiem, bet uz viņu sāktas tur izšuvums kaut kāds, bet tur viss bija ar visiem štempeļiem, viss tas uzrakstas Argentīnas. Klausies, nu bet vičiš palicis mitrs tādā līnā. Rekas par... Līnu maisā, vai cukuru var pārvedāt, ko? Tā ir pienašīna, tu visu saproti. Bet kas par ķērni ar? Nē, ķērnīts ir labas, tur ir vaipiens, tur ir krējums, tā ir skatījuma. Ļaujies svētki, vēsak, nē? Ļaujies svētki, jā, kāpēc oktobrs? Kāpēc? Tāpēc, ka visi nopļauts un tad... Nu, oktobrs jau ir ļoti vēl, tad jau ir raža uzlasīta, ne tikai nopļauts. Nu? Pļaut jau sāk jūlijā. Es domāju, ka tad viņiem bija laiks svinēt. Jā. Vai cik skaistas tā tie diplomi un godālgas, tie viņa tētiņi, cik košas. Ritīgi mākslas darbi. Jā, jā, tā laikā jau tā bija. Ar roku. Kaut ko jau vajadzēja tai visai sirdī un vēsturē. Bet, redz, bija cilvēkiem laiks, ja? Uztaisīt ar roku gleznotus diplomus. Pasties, tie taču ir šedēvri burtiski. Un šitāds man ir mājās. Atzinības raksts? Jā. Un ar to pašu parakstu. Tas ir zemkopības ministrs. Un man vēl manai lauku sētai, jā, šis pats ministrs ir projektus parakstījis. Es tagad viņu vārdu uz sitienu nepateikšu. Bet tas ir 37-38 gads, kad viņš bija ministrs. Šitas mums taču mājās ir rūtīgi, redzi? Jā, jā, Simon, mēs vien redzējās. Riku diplāns arī. Viss ar roku gleznos. Jā. Akvarelīši, vai ne? Tas gotiņas. Švārījām. Nu jā, nu to vajadzētu atzīmēt. Man kaut sēduši manas opis te ir. Jā, jā, man jau rādījumā. Jā, manas opis. Jā, man jau rādījumā. Jā. Vai, taču ir ietrāpīties tādā bildē, vai ne? Bet tas ir, zini, maģija. Es biju Veifa muzejā, un es tieši skatījos viņam ļoti daudz bilžu. Un nav. Es skatījos, nu taču kādā bildē varbūt parādās. Pēc droši vienreiz. Un atnāk šeit. Un ir. Un te ir tikai viena bilda, burtiski. Jā. Tā ir tā, kas tur pietrūkst. Jā. Patente. Es tik nesaprotu tiešām, kā viņi to cukuru līnu maisos. Taču samitrināsies viņš. Nebija jau izspējas citas. Nu tā agrāk jau visu lika līnu maisos. Nu, ko tad citu jau nebija. Var jau būt, ka viņai izmērcēja vaskā kaut kādā tos maisus vai kā. Reku, viņš tur tieši fasē viņu. Vai eļļā, lineļļā vai kur varbūt, ka viņi izmērcēja, tad mums tā nevajag. Jo šis ir ļoti brīvs maizs. Bet es nesaprotu, kā tas cukurs tur mitras nepamīst. Žindais ir vecais labais maizs un viens blīvais ritīgs. Divpūra. Nu, tas ir divpūra, vai tā būtu? Nu, viņš ir divreiz lielāks kā mūsdienu maizs. Un pūras bija 50, te jau var pārstīt. 50 kilogramu. Un reklāma, skaties, piens stiprina atmiņu. Jelgavas cukurfabrikas cukura maizes. Jau, bet Mikī Maus arī tur ir parādījies. Reklāma 100 gadu atpakaļ ar Mikī Maus. Pūras vai nebija kaut kā 30. Nav baciļušu. Baigi smēcīgi. Savienības pienā nav baciļu. Jaundaris bacils. Uzlūk. Jā, cukuru bija. Tur, pie Mikī Mausa vai ko? Jā. Jā, cik sēm man neizmīt. Nu, ko? Varbūt tad arī. Nu, jā, tā lielā mums.